48 sekundes skaitliskais vairākums ir mainiekiem. Tagad zonā izdosies nostāties faktiski pirmo reizi, bet pagaidām, nu tagad var teikt, tagad var izspēlēt. Un ripir vārtos, lēni nāk, bet labi nāk šis panākums. Un man liekas, tas bija Bolušs, Alberts Bolušs, 1-0. Laba izspēle, bet faktiski ar vienu labu piespēli izdevās izvirzīt Bolušu metiena pozīcijā un 1-0. Nomināli Bolušs un vēl viens panākums. Nu, jā. Un priekšā nevarēja arī neviens būt, jo no vidējās zonas metiens. Un tagad mēģini arī izspēlēt līdz vārtu labam gūmam šeit Artūrs Āboliņš. Iespēlējies Jonimu, bet viss tas beidzās ar pirmo pretuzbrukumu. Un rezultāts ir jau 3-0. Trīsreiz izturējuši skaitliskajā mazākumā. Un pirmais pretuzbrukums uzreiz. Laba iespēle, perfekta iespēle. Un viss notika ļoti skaisti. Lūk tā, Elis Velze atspēlējās. Nu, tagad veiksmīgi. Nedaudz par rokām uzsita, bet tas bija cīņas gaitā. Un tur nekāda pārkāpuma nebija. Nu, paslīdēja pāri cindam. Un tagad labi vārtos, divi spēlētāji uz vārtiem. Un tagad var izslidot, bet vārtu tuvajā stūrī. Tomēr ne ar it kā ar slidu, ar kājsargu piesedz tuvo stūri. Bet augstāk pacēla ripu. Un tātad tomēr redījums ir tuvējās strūvrī un Batragam panākums. Bataraks, jā. Pastamies vēl vienreiz. No Rikārda Remiņa numur 11. Remiņam piespēle. Tam bija man piespēle. Nu jā, tomēr nenosedza līdz garam Artūrs Bataraks. 38. minūtē vienus vārtus Artūrs Bataraks atguva. Viņam piespēles izdarīja šajā kombinācijā Kirils Tambijevs un Rihards Remiņš. Pirmajā gadījumā, lūk atkal, kamēr es to visu stāstu, tikmēr būs papildinājums šim sarakstam. Pirmajā vārtu gadījumā bija skaitliskais vairākums, pārējie vārti gūti arī šie. Gūti ir vienādos sastāvos. Lūk tā, aizvadītas ir minūte un 21 sekundes. Kaut kur tā apmēram izgājiens šeit iekrita aizsardzībā. Un veiksmīgi Velzes piespēle. Tur Petersons lēnām tuvojas vārtiem. Un, nē, ripa, un tagad Petersons, es teicu. Tikko teicu, ka Petersons tuvojas vārtiem, Jānis Petersons. Savu sagaidīja, uzreiz piespēle nesakoja viņam, meja metiens, vārtsargs ripu atsita un acīgs. Un vietā bija, lūk, viņš lēnām pieslidotā nemanām un tagad, nu tagad netrāpīt vienkārši nevar. Bet šeit jau steic ir spēlētājs par šo pozicionālo vietas izvēli. Un Aleks